Līdz ar atmodu dabā un pavasara iestāšanos aizvien vairāk gaismas arī Madonas muzejā. Līdz šim neredzētas gleznas uz Madonu atvedusi mākslinieku Kroļu dinastijas pārstāve Inguna Krole Irbe, kas gleznās radījusi gaismas noplūdi. Kā izstādes atklāšanas brīdī norādīja pati autore, kolekcija veidota tieši Madonas muzeja mansarda zālē, tieši šim gadījumam. Gleznas tapušas divu gadu laikā, bet ideja par kosmosu un visumu nodarbinājusi mākslinieci jau ilgāku laiku. Visos darbos ir pozitīvā, ielikt ļoti daudz pozitīvas enerģijas. Jā, jo katrs nu, mums ir kā brīnums, kas ir piedzimis un bezgalība ir attīstības robeža. Mākslinieci uzsver, ka izstāde ir kā atskats uz radošās aktivitātes jomu glezniecību, kas attīstīta paralēli grafikas un video paņēmieniem. Šī sintēze ļauj ielūkoties autores atklāsmēs par filozofiskajām un reizēm netveramajām mūžības tēmām un jautājumiem. Iepazīties ar vienas nopietnas mākslinieces un domāšanas veidu, jo viņa mēģina savos darbos ielikt ne jau ko vieglu un gaisīgu, diezgan nopietnas tādas pamatlietas. Izstādē aplūkojam eksperimenti ar daļradai vēl neizmantotiem materiāliem, kas ļauj atspoguļot gaismu zvaigznes piedzimšanas sprādzienu. Tāpat mākslinieci aizrauj saules baterijas, kas ir kā starpnieks starp gaismas akumulēšanu un enerģijas nodošanu tālāk. Es atslēdzu pilnīgi apziņu un ļāvos, kas notiks. Es ļoti daudz eksperimentēju ar vēl neizmantotiem materiāliem, kas man atbrīvoja tēlu, nu varbūt to brīvību, kā viņi rodās. Izstādes atklāšana pulcēja daudz Kroļu ģimenes draugu, talanta cienītāju no Madonas, Rīgas un Mētrienes pagasta, ko Kroļu ģimene izraudzījusies par otro mājvietu jau daudzu gadu garumā. Ģimenes rokraksta ietekmi var saskatīt arī Ingūnas darbos. Mammas monumentālisms, mammai ir tās lielās figūras un tēti man kā tāda dziļa domāšana. Viņa ir grafiķa, Ingūna Krole ir grafiķa tāpat kā tētis, un īstenībā šīs gleznas arī ir diezgan grafiskas. Ingūnas Kroles Irbes izstādi gaismas noplūde Madonas muzejā var aplūkot līdz 10. maijam.